vienā no Francijas ziemas sporta spēļu centriem Lionā. Vairāk tur mēs zinām arī Francijas sportis trenējās šajā pilsētā. Un tagad nākamais pāris no Čehijas Gabriela Kubova un Dmitrijs Kiseļevs. Nu, kā nojaušat pēc uzvārta, tad partneri nāk no Čehijas, proti no Brno pilsētas, no kuras nāk arī Mihals Bržezina. Šeit, starp citu, startēja arī kvalifikācijas sacensībās viņa māsa jaunākā. Tiesa, viņa, jādzīst, nav tāda līmeņa sportiskā Bržezina. Tā diezgan grūti. Tā kā mēs viņu vēl redzēsim. Un partneris, starp citu, nāk no Krievijas. Obligāta soļa virknējuma daļa ir pagrieziena, kas seko viens otram un ir izpildīta uz vienas kājas. Te pretno virziens nepārāk precīzi izpildīts un arī vizlis nelīdz galam. Un atkal rumbas daļa šosē. Mārēs, Čaktau. Soļu ziņā diezgan ātras kāju darbības, roku darbības, tas viss ir saprotams. Neliela viena detaļa nokļu partners. Auskars, jā, manuprāt, izkrīt. Tā ļoti neuzkrītoši centās pacelt. Visticamāk, ka pa šo, ja vismaz pamanīs referī, tad būs. Jā, auskars arī nokrīt. Ja referī pamanīs, tad arī būs mīnus viens punkts, jo nekas no tērpa. Es domāju, ka pamanīju, jo tas bija pašās beiga fāzē, kad uz stāvēju uz vietas. Ja pagaidīja, kamēr tiesneši jau sāka rakstīt un ekrānā kaut galvu, ko arī tikai tad pacelt, tad vēl varētu būt runa. Ja? Jo par tērpa neatbilstību to referī vērtē un spiež šo te mīnus viens, tātad deduction, jeb kļūdas punktu, soda punktu. Lūk, it kā ļoti plaši, ļoti aktīvi, nevienmēr visai tīri šķautnes redzējām, īpaši dejas beigu daļā. Nu, šeit bija tāds krasa kustība nesaskaņotība, redzējām partners maina kājas, nevien atšķirīgos ritmos. Pašā deja beigās bija diezgan daudz tādu ledus saskrāpējumu, respektīvi
izpildot solīšus, ļoti nopietni tika skrāpēts ledus, un faktiski tas norāda, ka nu, īsti precīzi atbalsta laukuma sportisti nebija izvēlējušies. Tvizels šeit puslīdz normāli, nekāda vaina, varbūt partners nu, mazliet it kā izsitās no ritmu un palielina attālumu. Nu, lūk, šeit redzēsim to pēdējo pārmetienu. Nu jā, un aizķērās. Aha, un aizķērās. Gadās. Tas gadās, bet nu tam nevajadzētu gadīties. Līdz ar to tērps ir pilnībā viss, nedrīkst nevienu detaļu nedz noņemt un pielikt, pat ja tas ir speciāli, nedz arī kaut kam būtu jānokrīt. 18 gadi ir Gabrielam Mitrijam 22. Pirmais nopietnais starts. Kopā līdz šim startējuši jau 3 sezonas. Nu, no startotiskiem startiem jāatzīmē pasaules junioru čempionātā pirms pāris sezonā viņam bija 14. Vieta. Nu, šo sezonu otrā vieta augstākā bija Paolo Romano memoriālā 2011, proti Olomoucā, vienā no Amoravijas pilsētiņām, netālu no Brno. Un tur viņiem bija otrā vieta. Nu, lielākās sacensībās viņi nav startējuši. Nu, Andrei Nepolo memoriālā bija 6. Vieta. Nu, kā teica Grand Prix seriālos, viņi vēl nav startējuši. Aha. 45-88. Nu, vai nu nav pamanīts, vai attiecīgi arī tika traktēts, ka Auskars jau nokrita pēc programmas beigās, jo būtībā jau viņi bija apstājušies.